Aldi, kā hokejistam, kā hokeja trenerim, man ir priekšmet uz galda. Ēdamkarote, Dakšiņa, Nazīts. Tā kā tu trenē Japānā, ir arī ir buliši. Jā, tā kā viss. Kas raksturo tavuprāt vislabāk no šiem galda priekšmetiem Latvijas izlases spēle? Karots varētu karots? Pietuvētos. Jā. Jā. Ko tas nozīmē? Vaigar karot papieru vai barot vaig vairāk puikas? Redzot, ka dažos brīžos bija nespēks, tad laikam barot mazliet vajadzētu vairāk. Jā. Bet, nu, jā, tas vairāk bija tāda gluda spēle, ko nebija varbūt tik daudz, kā gribētos šī aktīvā spēle. Jā. Tie tā vēl paskatās vēsturē, varbūt kaut kādi Znaroka pēdējie gadi, tur arī bija vecums gāja pār malām, bet veca izlase. Un tas rada riskus, vai ne? Jā, tas, protams, un to mēs arī redzējām ceļuši otrās dienas spēlēs, ja, ka tomēr šie spēki, nu, viņi nepietiek, ja, kad mēs tiešām pret citu izlašu jaunību, ja, mēs kaut kur mēs netiekam līdz ātrumā un ja to pazūdēja varbūt kvalitāti. Hartlīs, ko ir izsmēlis šeit pie Latvijas hokeja stāvot? Saka, zin kā, nu viņa laiks ir pagājis, viņš neko vairāk neparādīs, nu varētu domāt, ka kāds atnāks, ko citu var izveidot. Nu, pastāst par šo, kā tu redzi to. Nu, es nedomāju, ka Bobs ir izsmēlis sev. Jautājums ir kāds, kurš turnieks saliekas. Tas būtu varbūt vairāk, ja? Nu, šis varbūt nesalikās, kā viņš gribēja. Varbūt arī Bobs bija mazliet nogurs jau pēc play-offiem KHL. Pēc Gagarina kausa uzvars, ja, ļoti izcila spēle komandas, ja, ko viņi parādīja un apbrīnojami labi nospēlēja. Tā kā šie varbūt ir tie faktori, kas salikās kopā, ka arī viņam nebija šī varbūt tik vairs liela emocija dev šeit. Ja. Mm-hmm. Bet tas, ka Hartlīs ir šeit sevi izsmēlis, es domāju, ka nē. Varbūt varētu vēl iedot vairāk padomu jaunajiem, palīdzēt varbūt pie jauniešu hokeja tieši. Mm-hmm. Jo veciem jau īstojas, ko iemācīs. Tas, ko viņš ir solījis arī, ja, ienākot jā, tas šeit, būtu, un tas, ko viņš darīja. Varētu būt nākošais viņas tāds pienesums jā, Latvijas hokejam, protams, ja strādās kopā ar federāciju. Nu, mēs varam teikt, ka mēs nospēlējam kā parasti, jā? Nu, kā parasti. Un tā jau 30 gadus, bet labā ziņa, kad atkal spēle pret Kanādu iedod atkal kārtējo ilūziju devu, lai mēs trakot tālāk hokeja drubā, vai ne? Nu, tieši tā, tieši tā. Jā. Arī faniem, lai... Jā, viņi būtu, lai viņi pašapziņai neatslāk, tur, lai... jā. Tā kā aizmirstām tās spēles, kur zaudējām, priecāmies par tām, kur uzvarējām.